Re! Viss ēters ir te! 2020. Gadā, kad Edgars un Kristīna Cīruļi pēc vairākiem studiju gadiem atgriezās Latvijā, viņi radīja muzikālo apvienību Dreamteller – sapņu teicējs. Sākotnēji tas bija veids, kā jēgpilni aizpildīt laiku un turpināt mūzikas garu tad, kad tas nebija iespējams citādāk. Dziesmas nākušas ātri un lēni, sapņos vai garās pavasara pastaigās, līdz gluži dabiski radies albums. Plānotās ierakstas sesijas vietā mūziķi strādājuši katrs savās mājās, tāpēc satikšanās koncertā kļuva par sapni, par kuru viņi nezināja. Tad sajūta, ka var sākt dzīvot atkal. Jā. Vai ne? Jā, šīs pēdējās nedēļas vai pat vairākas nedēļas mēs esam pavadījuši tādā gaidīšanas, tādā hibernācijas pozīcijā. Mēs rakstījām to mūziku un aranžējām un gatavojāmies, un tas viss ir beidzot noticis un tagad var elpot dziļi. Grupā apvienojušies draugi, kuri satikti studiju gados gan Latvijā, gan ārvalstīs. Mūziku un tekstus rada Kristīna un Edgars, un kopumā to varētu saukt par dziesminieku žanru, jo viss sākas ar stāstiem. Bet vai albuma tapšanas laikā izdevies uzzināt arī ko jaunu vienam par otru? Noteikti, jā. Jā, noteikti. Tas notiek katru sekundi, katru mīļu brīdi. Tiešām tas ir galvenais ir būt atvērtam un gatavam uzņemt to jauno informāciju un pieņemt, jā, būt fleksibli. Jā, jo nekad nekas nenotiek tā kā plānots, un savā ziņā tas ir labi, jo tas ir interesanti. Milzīgs prieks šovakar bija dzirdēt Kristīni. Tas, ko viņa dara mūzikā, tas ir tik patiesi, interesanti, dziļi, un es ticu, ka visi klausītāji, mēs nokļuvām viņu skaņu un domu pasaulē. Izbaudījām to. Brīnišķīgs koncerts un prieks redzēt tik daudz talentīgus cilvēkus. Bagata instrumentācija un kompozīcijas, ļoti interesanti aranžējumi, ļoti moderni, svaigi. Un brīnišķīgs koncerts, arī skaņa bija brīnišķīga. Un es esmu ļoti priecīgs un pateicīgs Edgaram un Kristīnai par šo notikumu. Sapņu stāstnieku ziņā ir stāstīt savu vai citu stāstu, un iedvesmojoši ir atklāsme, ka stāstāmo tēmu, tāpat kā sapņu loks, ir bezgalīgs. Eva Heinsberga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.